Брит, доброе утро. Как рыбалка? Рыба есть. А что такие недовольные? Фига себе. Браконьер, что ли? Ну, наверное. А то отсор брак махшает. Камайс кого-то если. Найзинг, если не майнс. Калнце мари. Viens vispār pat nerunāja, nu tāpat tā, tieši tā tepat nerunāja, neatbildēja. Kas pa murgu? Var tādu, var stāvalku brok makšķerēt? Vai kas viņam tur vainas, nezinu. Brīt! Tātad, es Tetelē, Tetels rajons. Nu, Vimbiņas. O, tad, izbraucu caur Kalnciemam. Tur džeki no pieciem sēž. Bez panākumiem. Nu. Izskatās, ka Tetelē kaut kas kustās vairāk. Aiziesim pie otra kaimiņa, uzprasīsim, kā tur iet. Ko jāliek kopā fīdrīši. Izskatās, tā ir Tetelē zīves vire. Tad jau kaut ko arī. Sanāks beidzot noķert, izskatās. Nezinu, ko cilvēki brīvdienas dienā tādi ļauni, dusmīgi, nerunīgi. Man liekas jau, ka neatbild to arī, ja sasveicinies. Par ko bēdāties? Brīvdienas taču. Vimba iet. Jābūt noskaņojumā reiz desmit. No, tad, jā. Jā, no rīta vispār, šorīt tāds arī kaut kāds vispār plānoju jau izbraukt ap kādiem pieciem. Vadinātājs četros skan, pamodos, izslēdzu, standarts, 5 minūtes. Jā. Piecos pierāvos augšā. Ātri, ātri, visu. Ko durīm ārā. Nu tā, jau nu, viss nebija. Protams, kaut ko taču nevajadzēja paņemt. Varat minēt, kas tas bija. Garnele. Palika saldētavā. Nu, dabūju skriet atpakaļ. 20 km no mīnu. Dabūju griezt apkaļ. Nē, ko? Izskatās, ka neko baigi neesmu nokavējis. Tā kā taisam feeders un gaidam zīvi. Kāds plāns. Plāns izskatās, ka te jau gan jau, ka zivs daudz maz visi velk. Bet ko es sataisīju? Uztaisīju šitādas sistēmas. Viena būs ar barotavu, viena būs bez. Standarta barotavas sistēma. Pat barotava man būs 71. Barotavas nāk griezulītes. Man ir pīta auka uz augšu. Te man ir 18 pavadiņa. Un šitā te spilgta mormiška Wolfram. Salmo veiklā starp citu viņām tagad par cik sezonas beigas 40% atlēja. Tā kā es tur ieķēru kaut kāds 6 gabals. Vēl palika spīcas Salmo. Un te būs tā kā, nu ar tas pats. Bet trešā izmēra sviniņš, pavadiņa. Tikai te es uzliku tādu pašu banāniņu. Bet nu, tādu zaļo, tādu oranžu actiņu. Nu, pastīsimies, kas ies labāk. Nu, veču vispār sēžu arī bez barotām, bez nekā. Un. Tāpat arī, ka velk izskatās, ka ir galā. Būs vinda. Un tad
Nu, jā, viņiem vienīgais ir, kad viņi salikuši ir tā kā svins un tad divi āķi. Viņiem. Bet arī galā uz āķi garnā arī tas tāds pašs mormiškas ir. Mormiškas arī ir košas sarkanas, jo mēs te bijām pagājušo, aizpagājušo. Tūkoši divas dienas atpakaļ bijām ar džekiem atbraukuši un tur osīts mums izcēlās. Viņam bija arī tāda pat oranžas krāsas mormiškas šitai pašā vietā. Viņš bija, es biju rektē blakām bišķi. Es dabūju banānu, bet es dabūju banānu tāpēc, ka man bija parastais āķis. Nu, man es savas mormiškas atstāju mājās un kastīti. Ot, dabūju siet parastos āķis, es tur saliku tāds krelītis, tāds zaļš sarkans, bet nu vispār bezjēgā. Tā vimta, tad vēl viņa nebija tāda aktīva baigi. Ot, un osis dabūju trīs normālas vimbiņas. Un tad man tur čomam krustēvs. Tas vispār kaut kāds sviests velkot ārā, ejot projām, dabūju vimbu. Vilk ārā makšķeru un tādu 40 cm vimbiņu galā bija. Pat necapēja neko, vienkārši vilk ārā copenu un bija galā. Principā es vienīgais paliku. Bez, bet nu labi, šodien mēs to labosim. Tā kā tā, ko es te vēl domāju padarīt, nezinu, uztaisīšu moška piebarināmo, par cik tā viena barotā ir. Kaut ko bišķi uzjaukšu. Ko es jaukšu, man bija atvērts. Bija atvērts NGA mikso. Bet tas ir tā kā standarts. Nē, viņš tur tāds universāli piemaisīšu bišķiņu. Tā cik tev vimbē patīk krāsas, piemaisīšu šitādu te piedava. Lai bišķi krāsēnāk te barotavā uz grunts sēž. Nu, ja vēlīgi neņems, nu tad likšu lietā garnelas smaržu. Vimbas baika smaržo pēc garnelām. Svaigo garnelu nedabūju, dabūju saldēto, viss izpirktas. Rīmīne maksimā nebija svaigās. Es tev esmu ņem svaigās. Viņas stingrākas, šitās sasaldētās, viņas ir mīkstākas, putrēnākas. Tās, kas ir svaigas, viņas tāds nu, forši uzkabināt zāķi var, bet nu, ja jau viņi te ir, tad tiksim galā. Nu, paņēm arī vārīto. Tā kā, nu, skatīsimies. Laiks jau nu ideāls. Ot, un... Viss ir jābūt. Viss ir tā kā, lai vimba būtu. Visam ir jābūt. Labi ir. Jaukšu augšā tur to barību un tad jau metam iekšā. Tā baigi daudz, nē. Tad tur uz vienu baroto vajadzēs. Nauksim protiņu šito. Sors jāsavāc, visi zinām, jā. Nu, vēl krāsēm. Nu. Šitā vietiņa tāda ne visiem zinām baigi, kas ir labi. Un vecs teica, ka te telpa jau tur pilna. Tā kā te vēl vieta ir. Un tas vimba laiks ir tāds, jā. Normāla vieta vairs grūti atrast, jā. Tā kā es šodien nočakarēju visu rītu uz cauro galvu. Nu, garnāli diezgan liela, gabarīti liekam, nu, cik āķis atļaujas, nezinu, es arī pastīšos, kas man tur noteikti pamēģināšu no sākuma, varbūt tās šitādas te uz katru uzlikšu, bet nu, iespējams, ka būs pa mazu. Bet, nu jā, to mēs visu pieregulēsim. Baigi tālu nemetīšu, jo
dziļāk iet, jo lielāks trauma. Kur bija pazudis? Kādu laiku nav nācies neko filmē. Vairāk saistīts ar to, ka aparātus, kur tos video montēt, tā izskaitināja, ka... Bet nu labi, kaut ko tagad pamocīšos atkal. Drausmi daudz naudas iztērē, lai to aparātu uzbūvētu beigās. Sanā iebežziens tāds, ka vai nu, bet nu, fui, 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 var pateikt Dato LV. 1600 izmet pa datoru un dabūju neko. Tagad jābūvē jauns. Videokarti nopirka, jo ja kāds ir baigi bagātais, patīk mana tipa video, tad mazliet viņa pātrināt to procesu var. Kaut ko tur apakšā pielikšu PayPal. Arī tas PayPal atskaitīt kaut ko. Nu, nav obligāti. Tikai kaut kad pats savākšu. Bet nu šitas dators tāds arī budžets normāls būs. Bet nu jā, tas Dato LV, tur viņiem sanāk tā, ka es pats sakomplektēju. Viņiem tur tāds foršs sistēma mājaslapā pats var salikt. Komponentes kāds gribi viņi pasūt un aizbrauc pēc idejas pakaļ viņiem. Bet tā viss nebija. Es tur saliku visu, tur, nu, normāli, tur ID9 man bija, un videokarts liels, viss man bija, tur, nu, normāls, viss tā kā jābūt būtu. Atsūta ēpas, tur kaut kas viņam tur tā kā nebija uz vietas, vai kaut kas ar tām videokartēm viņam tur nebija. Un viņš man raksta, kad klausies, tur tēma labāk, tagad ir iznācis AMD Ryzen's, un viņam... Procesorā iekšā pašā jau ir jau videokarte, tā kā tu pa grafikas apstrādi vispār. Un kudā lētāk, kur sanāca, protams, es saliku uz kaut kādu 1000, man liekas uz 900 kaut kas tāds bija. Saliku to Pentium, bet ar normālu videokarte ar visu. Un viņš man rakstoja, nu reka pa 600, bet nu čotka tagad viņš man rāda kaut kādu tur... salīdzinājums, tur ātruviem, tiem grafikas apstrādes, ka jā, it kā tas Ryzen's tur baigais kosmosu, bet bez videokartes. Paņēma, atbrauc mājās. Un tā es tur sāku cīnīties. Gāja mainī, nu labi, ka viņi vēl tur kaut ko ļauj, bet man par katru to maiņu bija jāmaksā normāli piemaksa. Un arī es taču viņam prasu, nu es viņiem stāstu, nu man vajag, lai tādu un tādu programmu man iet, jo es strādāju ar video. Man nevajag spēlē, man vajag video apstrādē. Jā, tur tā kaut kādā, tur mājaslapā pastās būs, viss būs. Ātrāk tik salika tavu kastē un arī izdzīt ārā no tām durvīm. Tā es tur es četras braucu. Galā 1600 izmet bezjēgā. Vienkārši bezjēgā. Nezinu. Nu tāda mana tā sāpe, kāpēc man nenāk to video ārā, jo kad ar GoPro filmē, viņiem ir baigi smagie tie kodeki. Un tie datori. Nu jābūt normālam datoram, lai to video varētu samontēt tādu ar normālam efektiem, ar krāsām, ar visu. Jo... Un tādu papliko vienkārši, tāds jau nebūs interesants video. Tā lai kaut kādi efekti, tā lai viss smukāks. Tur jau vajag normāli kasti, tāpēc nav obligātā kārtā, bet nu, ja nav žēl, tad kaut ko varat bišķiņ nomest. Op, copīte. Nu.
Tūt mērīsim. Tieši 30 cm. Tas ir par cik stundām. Paņēma bez barotavas. Pārsēju cita tipa āķīti. To plastmas parādīšu. Šitāds te, šis viegls, plastmasīgs. Pieļauj, ka straumiņu vispār tur nēsā pa gaisu. Nu, atlik pašam paēst. Pieķērās vimnu. Šitā jau tādrās nāk. Tāpat nav jāmēra. 34. Divas ir. Eksperimenta rezultāti. Vārītās. Laba mēra. Mēs mums liek citu mormišku. Četras ir. Tā viena bija baigi maziņā. Droši vien jānoķer būs bišķi lielāka. Piektā beidzot. Laikam ņemamā es vēl trīs atlaidu. Tā Kristaps saka karma, ja? Tā ņemam. Tāda varēja būt bišķiņ resnāk. Bet palika tā mana. Šī dar 35, normāli. Nu viss. Šodien vimbas saķertas. Uzzināju kaut ko jaunu. Ar to padalīšos nākošajā video. Jāvācās nost. Tāds mazais video visdienas garumā. Kaut kas pirinās. Man vietu jau grib aizņemt, jo lācos nost.
pamazām. Tā jā, šitie plastmasas beigie draņķi. Es nezinu, man jau otrais salūza. No trijiem divi jau salūzuši. Nezinu, kas viņa salmā pirka. Viņa arī salmā skaitā. Tā kā diez ko šitiem neskatāties. Это для кармы. Да, собака, по-моему, мою. Ну, ты уже 12. А, нет, это я. У меня дарда было. Дарда 17 или 18 лет. Тебе 12 лет. Это когда вам, что будет? Уезжал. Дима, он это собаку для них. Он нашел. На том, что... Вот она. Самец. Да. Самец. Ну, это какая-то цена. Jā, šitā tāds maziņā tieši. Šo harošo, jā. Aižam vaļā. Na. Na prašanje, šobu ne zabivalo, da? Da, da, da. Через пару лет я вернусь, да, да. Пусть тогда уже поживнее станет. Я первый, как говорят, поймал первый под собой, плюнь и скажи, иди. Это полчасика только позже, но не больше, да? Потому что здесь под деревом всегда занято. Рыбалка удалась. Ну да. Считаю, тот смук. Ну, три сэщи. Три сэщи. Ну, смук. Тот стыть раз. Это оно прогресс. Bet nu jā, te bija kaimiņam cita sistēma, viņš vispār ķēja, viņš tur pār pa 20 noķēja. Un 3 stundu laikā. Ne tā kā es. Nu pulkstens 7 līdz cikiem, cik tagad ir? 3? Nu, 9. Bet nu, ļoti labi. Izskatās, ka spainī viņam nepatika. Spainīs viņam nepatika. Nu, vat kaut kā tā mājās uztaisīšu komentārus par esmām kaut kādas var būt. Bet principā 8. aprīlis. Laiks viņš superīgs. Un galvenais, ka zivs ir. Viss ir. Noteikti brauksim vēlreiz. Un iespējams pirmdienas, kaut kāds 9. vai 10. sanāk. Un tad jau gan jau būs vēl viens video ar vimbām. Bet pēc tam gan līnis. Pagaidām.